Nu, tad ir ļoti pozitīva ziņa no mūsu austrumu kaimiņa, tas ir no Rīgas. Tātad reģionālās attīstības un pašvaldību lietu ministrija apspinājusi projektu Valsts Ventspils mūzikas skolas ēkas būvniecībai, kā zināt, šai valsts vidusskolai ēka bija avārijas stāvoklī. Mēs vērsām uz to valdības uzmanību 5 gadi, un tikai tad, kad notika Zolitūdes traģēdija, tad saprotot, ka var līdzīga traģēdija notikt Ventspilī, mācību iestādē, kur tie upuru skaits var būt lielāks, jo ēka draudēja sabrukt. Tad ēkas tika slēgtas, nu, un šobrīd tā mūzikas vidusskola un arī mūzikas skola izkaisīta pa daudzām ēkām, ko nu pašvaldība varēja ierādīt telpas. Līdz ar to šis jautājums, es teicam, jārisina. Tad nauda ir iedalīta tehniskajam projektam. Lūk, kopējās izmaksas 3,6 miljoni. No tiem 3 miljoni ir Eiropas Savienības nauda. 0,4 miljoni ir pašvaldības un 1 miljons ir valsts budžets. Projektēšanas termiņš ir šī gada beigas. Nu, vajadzētu, lai nākošu gadu sāk būvēt. Kā reiz uz 100. Dzimšanas dienu valsts varētu būt skaisti nacionālas svētki. Kaut gan, nu, nacionāla svētki duši ir nesenāks, jo viss, kas notiek ārpus Rīgas, tas it kā nav pie nacionālā, bet ka pie internacionālā. Tā tie, mums tā kārtība Latvijā tāda ir. Tā. Jā, nu, vēl viena pozitīva ziņa, jūs jau esat informējis, tātad šokolādes jaunā ražotne. Ventspilī šī te saucas viņa pobēda, nu, pobēda konfliktis, tas augstiem viņu tā, tas nosaukums. Un viņi ir jau saņēmuši daļu no iekārtām iepirktām, viņi ir saņēmuši Eiropas līdzfinansējumu, un brīvos pārvalde pārveido to telpu, kas viņiem būs tiks izīrēt atbilstoši tām iekārtām, nu, kur viņas uzstādīt, attiecīgas slodzes, kādas vajadzīgas vibrācija, ņemot vēl citas lietas. Tā kā viss iet ļoti labi, bet īpašniece, kur bija atbrauks uz Ventspili, viņa gribēja nopirkt savrupmāju, Ventspilī nav, jo nav šī nekustamā īpašuma tirgus. Atgādināšu, ka paredzēts, ka būs 25 jaunas darbvietas. Šogad jau. Nu, digitālais centrs ir apkopējis savas darbības rezultātus, varbūt, lai viņi paši tur iedot, jā, jo viņi te sarakstījuši diezgan daudz. Es tikai gribu pateikt, ka digitālam centram viņi apkalpo 50 tūkstošu datortehnikas un drukas iekārtas vienības 50 tūkstošu. Tad vairāk nekā iedzīvotājs skaits Ventspilī. Un nodrošina atbalsta 27 tūkstošiem lietotāju. Pie tam, nu, protams, tas attiec ne tikai uz Ventspils pašvaldību, bet viņi apkalpo arī divas lielās valsts mēroga sistēmas. Tātad visas bibliotekas 822, jūs digitālā centrā varat redzēt, kā darbojas kompjūteri visās 822 bibliotekās. Un, ja kaut kas neiet, tad viņi sniedz palīdzību, sākot ar konsultāciju, beidot ar remontu organizāciju, ja tādi vajadzīgi. Un otrs ir, no 2010. Gada viņi pilda skolotu atbalsta dienesta funkciju. Un šo atbalstu sniedz 807 vispār izglītojušām skolām Latvijā. Arī tas pats. Tā. Nu, bez tam viņi arī beidz mūžizglītības funkcijas, 1400 cilvēki ir apgūši iemaņas darbam ar datoriem un arī pilnveidojuši savas iemaņas. Tā skaitā, piemēram, skolotāji mums bija speciāli atbalsts. Kopā lietotāji, kompjūteri bija 50 tūkstoši un lietotāji, lai es nekļūdos. 27 tūkstoši lietotāji. Tad ir saņēmuši atļauju un saskaņots darba grafiks inženierielas
renovācijai un ostas kanāla krasta stabilitātes nodrošināšanai. Ir runa par otro un trešo piestādni, dziļūdens piestādes, kas, nu, kur ogles krauj pretējā labajā krastā. Nu, liels projekts tas ir. 7 miljoni, man liekas. Jā. Tad Būvniecības valsts kontrolas birojam mēs esam iesnieguši 130 ēku sarakstu, kurās vienlaicīgi uzturas vairākās 100 cilvēki Ventspils pilsētā. Viņi tādu informāciju vāc. Nu, lai kontroli nodrošinātu. Tā, nu ir saņēmuši visi, kas gribēja Ziemassvētku pabalstus, kopā gandrīz 9 tūkstoši personas, nu, gandrīz 400 tūkstoši eiro iztērējām mēs tam tā, priekam. Tā, šodien ceturtais. Šodien notiks pirmā spēle uz jaunā sintētiskā seguma, pēdējās paudzes, ko mēs atklājām. Kad tas bija pagājušajā gadā nogalēts, šogad tagad būs pirmā oficiālā spēle šodien. Laipni lūdzu. Es izmēģināju, nu, tā nav zāle, bet ir labi. Nu, mēs esam iesnieguši pieteikumu zilā karoga saņemšanai mūsu pludmalē. Kā zināt, mēs bijām pirmie, kas saņēma zilā karogu Baltijā, visās trijās Baltijas valstīs, 1999. gadā. Tas tiek vērtēts pēc 29 kritērijiem, atgādināšu. Nu, sākas izstāde Baltor 2015. Un šajās izstādes laikā mūsu vēstniecību, jūs zināt, mums ir pāri pa 100 vēstniecības Ventspils pilsētai, un tātad saziņu valodas tātad, šobrīd paplašinās, mums līdz šim bija 7 sarunu valodas, tātad latviešu, krievu, angļu, vācu, lietuviešu, franču un igauņu, un tagad pievienojas šīs tāds laikā ķīniešu valoda. Līdz ar to mēs piesaistam sadarbībai 1,4 miljārdu iedzīvotāju, un, nu, jūs zināt, mums arī ir viena neliela Ķīnas pilsēta, sadraudzības pilsēta, kurā dzīvo tur 2,5 miljonu iedzīvotāju. Nu, tad līdz ar to arī vēstniecības mums tas kontakts būs labāks, jo ķīniešu valodu ķīnieši labāk zina nekā latviešu.